Parastā NATO gaisa spēku bāzes vieta ir Emari Igaunijā, bet kamēr tā remontā savas durvis vērus lielvārda. Šodien silta pavasarīga un mierīga diena. Lidmašīna troksnis ir tikai sargājošs. Vācijas aizsardzības ministrs Boris Pistorius tikās gan ar Vācijas karavīriem, kas šeit uzturas gan vēroja arī lidmašīnas darbībā. Nav šābu, Baltijas debesis ir drošs, atzin gan Vācijas, gan Latvijas ministri, taču pavisam cita realitāte, tepat netālu Ukrainā. Tur debesis arvien ir lielākais draudz, kuras Krievija izmanto, lai apšaudītu Ukrainu gan ar raķetēm, gan droniem. Vācija ir izveidojusi gaisa aizsardzības iniciatīvas grupu, kurā kopā ar citām valstīm gan paredz finansējumu, gan ieročus Ukrainas debesis aizsardzībai. Mēs sākām šo iniciatīvu, jo sapratām, ka Ukrainai nav pietiekamas gaisa aizsardzības. Vācija Ukrainai ir iedevusi 25% no visām tās rīcībā esošajām Patriot sistēmām. Tas ir vairāk nekā iedevusi jebkura cita valsts pasaulē. Un ar šo iniciatīvu mēs vēlējāmies gan dot paši, gan mudināt citas valstis rīkoties. Bet līdz šim mēs esam saņēmuši daudzus piedāvājumus piegādāt naudu un raķetes, bet ne tik daudz pašas palaišanas sistēmas, ko Ukrainai vajag visvairāk. Pistorijus atbildot uz Latvijas televīzijas jautājumu, cik izšķirīgi tas ir. Pat laban, kad Krievija ar jaunu spēku intensīvi apšauda Ukrainas ziemeļa austrumus, īpaši Harkivas apgabalu, atzina, ka kavēties ar palīdzību nedrīkst. Zelenskij, I think there's nobody else who is... Domāju, ka neviens nav kompetentāks par prezidentu Zelenski, lai raksturotu situāciju Ukrainā, un viņš saka, ka ir vajadzīgas tikai vēl divas Patriot sistēmas, lai aizsargātu Harkivu, un visiem mūsu partneriem, kas var piegādāt Patriot vai līdzīgas sistēmas, tas ir jādara cik ātri vien iespējams, jo tas ir ārkārtīgi svarīgi tālākajā kara attīstībā, gan valsts morālajam stāvoklim, gan drošībai, gan infrastruktūrai. Vācija, Latvija ir līderos iedrošinot un aicinot pārējos. Un nenovērtēsim sevi par zemu, mums ir daudz iespēju. Jā, mums ir jāpielāgo militārā industrija, bet pilnīgi noteikti varam palīdzēt Ukrainai uzvarēt šo karu. Vācijas aizsardzības ministrs tālāk devās uz Lietuvu, kur Vācija vada NATO kaujas grupu un drīzumā plāno izvietot pastāvīgu brigādi. Bet, apliecinot ciešās saites ar Latviju, Vācija plāno rudenī Rīgā ieviest pastāvīgu militārā attašē vietu. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzijā.